diemžēl ir NATO valstis, kuras raksturo kā NATO austrumflanga valstu vadītājus, kur varētu būt ģenerālsekretāri kā pārāk radikālus pret Krieviju, kas tās no mūsu perspektīvas dīvains arguments, bet nav teiks, kad Nīderlandes premjers kļūs, jo nu ir divas valstis, Ungārija un Turcija, kas met sprunguļus daudzos NATO lēmumos, tā kā kad tiks garām tām abām, tad būs daudz drošāk pagaidām. Jā, nu Lielbritānijas ASV aizmugure ir ļoti spēcīga, bet nav vēl garantēts, ka šis cilvēks kļūs par NATO ģenerālsekretāru. Jā, nu tieši tā ar šo abu valstu atbalstu noteikti nepietiek vien, bet nu ir jānobalso visām valstīm vienlaikus šīs valsts, protams, diktē tornī. Berziņas kundze, kā jūs teiktu, vai ar to pietiks, lai patiešām, kā Hirškungs jau minētu, pārliecināt gan Turciju, gan Ungāriju? Visticamā, jā. Ir atbalsts ne tikai no ASV, no Lielbritānijas, bet arī no Vācijas. Un tad jautājums ir par šīm divām sarežģītākajām NATO dalību valstīm, par Turciju, par Ungāriju, bet arī ar Zviedrijas jautājumu izskatās, ka drīzumā NATO tiks galā un būs arī progress tur. Tā kā visticamāk, Rīti tiks cauri un kļūs par jauno ģenerālu sekretāru. Jautājums, vai kādas valsts, kuras tik ļoti nevēlās šo pavērsienu, ka būtu iespējams viņām to nogūtiet, vairākam samesties kopā. Bet Rītas pieredze un arī iespēja atrast dialogu gan ar austrumiem, gan ar okeānu otro krastu ziemeļiem dienvidiem liecina par to, ka tiešām tā iespēja un varbūtība, ka viņš kļūs par ģenerāla sekretāru, ir ārkārtīgi liela. Un Hirškungs, jūs teicāt, Baltijas reģions tiek uzskatīts par pārāk radikālu, bet nu pats Rite nav sliktas ziņas tomēr, taču ne mums, ne Ukrainai. Jā, viennozīmīgi. Nu, neaizmirsīsim, ka Nīderlandē bija tā valsts, kuras lidmašīna 14. Gadā Krievija notrieca virs Ukrainas. Un nu, tas ir bijis Nīderlandes politikā ļoti ilgu laiku klāt. Ir bijis izmeklēšanas tiesasprāva, kur ir notiesāja šos te Krievijas karavīrus, kur šo te pavēlu deva, kur notrieca lidmašīnu aizmuguriski. Tā kā noteikti Nīderlandē ir tā valsts, kas arī domā par Krieviju ļoti tā realistiski un kritiski. Jautājums, cik ātri tas izdosies, ir cerība līdz samitam jūlijā, vai tas varētu arī vilcināties, kā mēs redzam, daudz lēmumu svarīgi tagad ievelks, nu, līdz novembrī gaidāmam ASV vēlēšanām taču vajadzētu. Nu, samits jūlijā būtu tāds skaists datums, bet, nu, es jau minēju, ņemot vērā to, kā sprunguļus likusi ir Turcija un Ungārija pēdējos mēnešos gados NATO lēmumiem, tad galīgi nevar prognozēt, kas būs datums, kad beidzos nonāks pievienošanās aliansi.